Vai tev kaut reizi dzīvē ir nācies saskarties ar situāciju, klients no tevis prasa pašu labāko izpildījumu, pašā īsākajā laika sprīdī, bet par pašu zemāko cenu? Tu zini, ko tu esi ieguldījis savā uzņēmumā, un tu arī zini to, ka tu esi gatavs dot no sevis ne tikai labāko, bet arī ātrāko risinājumu. Bet tu galīgi neesi ar mieru, tu atdod zem vērtības. Es zinu, kā tu jūties, jo tā jūtas daudzi. Šāds piedāvājums nav ne lietojums, ne baudāms. Un tā vietā, lai iet uz saviem sasniegumiem, tu sāc apgriezt ne tikai savu darbinieku algas, bet arī galvas. Es esmu Elita Kazaine un apgalvoju, ka varu arī citādi. Ka ir iespējams sakārtot procesus tā, ka no katra darbinieka var paņemt 3 reizes vairāk, ka katram darbiniekam var iedot tieši to, pēc kā augst viņa motivācija, un savukārt klienta procesu sakārtot tā, ka viņš saņem tieši to tādā apjomā, kā viņš vēlās tajā brīdī. Ikvienam vadītājam, kuram rūp sava uzņēmuma šodiena un svarīgi arī rītdiena, es piedāvāju 30 minūšu konsultāciju, kurā būs atbilde uz 3 jautājumiem. Laiks, cena un kvalitāte. Sazinies ar mani un tev būs risinājums. Nu ko, dodamies uz sasniegumiem?